Re, viss ēters ir te! Daudz jaunolaties savā kāžu dienā iecerējuši un iecienījuši piekarināt atslēgu uz tilta margas. Taču ne visās pilsētās šāda aktivitāte ir iespējama. Piemēram, Ogrē pie tilta izvietotas pat īpašas aizlieguma zīmes. Ir Linda Lauris, 15.06.2013. Starp desmitiem atslēgu, kas piekarināts pie Ogres loka tilta margām, atrodam arī Laura un Lindas atslēga. Viņi precējušies jau 8 gadus, un ģimenē tā esot tradīcija – kāzu gadadienā atnākt atslēgu apraudzīt. Uzņemt kādu bildi, lai turpinātu kāzu albumu. Kā RTV skaidro Ogres noda pašvaldības aģentūras Ogres komunikācijas vadītājs Artūrs Robežnieks, atslēgas rūsē un bojā tilta konstrukcija. To apliecina arī Laura un Lindas atslēga. Jā, nu, šeit var redzēt jau galīgi apsūbējusi. Jau bet tā, nu vēl ēnā ir kas raksts. Jā, vēl jau kaut ko var redzēt, kas tur ir uzrakstīts. Bet, nu. Mīlestībai jā, slēdzenēm nē. Šāda informatīva zīme šobrīd ir pie loka tilta, kas vien apliecina, ka šobrīd atslēgus uz tilta margām karināt nevar. Jā, mēs redzējām uzrakstu un mēs jau nākam katru reizi pastaigā un meklējam, ir vai nav tās atslēdziņas. Pašvaldībā stāsta, ka daļa noņemtas pirms vairākiem gadiem, pirms tam publicējot informāciju vietējā laikrakstā un kādu laiku atslēgas glabājot. Savukārt, lai jautājumu risinātu, plānots ir veidot mīlestības koku aleju blakus tiltam. Un pat ņemot vērā, ka šis viens koks noteikti ka gada, divu gadu laikā varētu būt apkarināts ar atslēdziņām, ir jāpadomā arī vairākus gadus uz priekšu, kā izveidot šo te mīlestības koku aleju vai skvēriņu. Pirms 7 gadiem Jelgavā tika uzstādīts tā saucamās mīlestības ābels, kur jaunlālātajiem karināt atslēgs, un pieredze rāda, ka arī šāds risinājums jaunlālātos apmierina. Tad sākumā bija 3 gabali, ja visus apkarināja ar šīm atslēdziņām, un tad pēc 4 gadiem mākslinieks, metalmākslinieks Aldis Sproģis vēl 2 uzdāvināja, un arī tie jau ir tā kā aizpildīti. Arī Linda un Lauris atbalsta mīlestības koku alejas izveidogrē un plāno to arī papildināt. Jo ir plānā uz 10 gadu jubilēju tā kā nozlikt jaunu atslēdziņu laiku. Jo šī nu, ir jau par tiem gadiem tomēr apsūbējusi, pabojājusies, tad nu, ir domā atjaunot. Ogres pašvaldībā gan piebilst, ka atslēgas ik pa laikam iemīļojuši arī garnaģi un daļa mēdzot pazust. Dāca Siliņa, Artis Super, RTV.